filmējās. Veku jānta, lai piedzēju. Jā, tie Battlefieldi iesmērē. Beidz bļaustīties. Jā. Bet tu ņakal nobiedēji. Čīsta viņš tur tā pārbijā viet, pārbijā, jēg. Pašalma. What the fuck? Tad gļuktis nevarēja stepēni. Nē, tu ja blakus stāvēs, vienkārši to pāri pārlec. Droši es labot, citi pat atpār. Jā. Gatavs? Tikers, paļiņš. Citā misija, kāpēc jāinās vēl opā? Gatavs? Izgājām visu to opa. Izšķil dirst. Nu, ik tik pie mērķi. Gatavs? Gatavs. Tas bija fucking easy. Jep. Tā kā uz mēdījumu. Man drīz vai? Nu, biļēt, bet... Vēr durvis vaļā. Tu man nerādās, te? Tu lasies malā. Ej, te vaļā. Gatavs? Tagad tu līdz. Jā. Šaujam. Runner! Redzēji, kas pa prikolu, ka viņam iešoja, viņi tur nelokās, viņi trāda skrienu. Manējais nosprāga. Manējais. Už es viņam trāpīju, viņš sāka trāda skrienu. Gatavs? Paga, lai apstājas. Šaujam. Enemy down. Katrā ir pa diviem atceries. Ajā. Hold fire. Wait for the squad. Es jau viņu... A ko tu zini, moši, ka viņi trīs paģis ir? Divi. Gatavs? Jep. Plesiņu nevaru noglušīt. Tu jau nošāvi! Ai jā, viņu nošāvi uz vienkārši varu. Vien tikai pie. Veseli trīs, viņus viss nošāvi jau. O, reku vēl svēt. Viens ir aiz mašīnas. Jā, uj, viens arī no kreisās puses strauj. Es viņu paņēma purnā čisto strīkstu kaut kādi. Baby, manējai, čau. Nu, bitiem izskatu, to vairāk nav. Jep. Divi augšā uz trepēm. Gatavojies. Reku jau nāk abi divi. Paga. Es nem to pa kreisi. Nu jā, tikai vienmēr. Gatavs? Paga. Paga, lai neapstājās. Davai. Get back! They've seen us! Heads up! Multiple contacts! Tu ej tālāk, es no... Labi. Ej plējā tā fujā. Čo? Blieštais snaiperis tik ahujēnīs ir. Es neteiktu ahujēnīs. Tā kas mums te ir? Trīs draugi, kurš ņem tos divus? Es priekšu. Paga. Davai, es ņem tos, kas diva tā ir. Davai. Nē, es viņus abus nošāvu pirmo. Nu, vēl ko? Ā, reku nāk!
nebūs. Vairāk nenā. Jā, te būs svētki. Gatavojies. Tur kaut kur būs paizbēgi. Labi. Nokempoties. Aga. Aikams ir nošāl. Redzēj, kā es nopisās tam trepēļu. Jai, jāpārlādā. Nu, es viņu trīk nošāl tik ne. Trīs tu nošāvi? Kurus? Viens vēl te skraida apkārtas, viņu neredzu. Viens ir snaiperi. Snaiperis jau pirms tam no... Ā, pagad. Nu, es arī otru snaiperi nošāvu. Es viņu nemaz neredzēju. Paga, mums te būs draugi man šeit. Jep. Jaunā. Huļi, viņš pa manu mašīnu šāvi. Vēl vienam jābūt. Viņš kaut kur aiz stūra aizskrēja. Aga. Nu, viņš laikam papisās. Huļzin, tur vēl priekšā to līdz būtu. Kāds priekšā? Re, kur augšā jāiet. Jā, pareizo. Nē, tur pisēst, ka kas saprāt iztīrīšu. Davai. Parantījēji. Hold fire. Wait for the squad. Paga. Pamainīšu snaiperen. Janka, reki jau pīmpinā. Jā, gatavs. Huļi, vienmēr tev jāšauj divreiz pa tavu mērķi. Nu, es vēl nāku piešāvies, uibļa. Man šeit te no krūmiem. Jā. Gatavs? Mhm. Jep, viņš liekas. Tu redzēji, kā viņš nolikā? Jep. Saviem kājai iešāvu. Tu līdz no tām durvīm nāks ārā čalīšu. Jep. Ja nemaldos veseli trīs. Jep. Tā pagaidi, lai man šeit viņi kaut kur apstāsies, ja ne... Vitien aizstājās. Šaujam. Jā. Runner! Fuck, pēģis. Aizmuka, nahuj, gandrīz. Enemy spotted. Gatavs. Labi, ka šoreiz tavajais augšā neuzskrēja. Jā. Es toreiz viņu mēģināju nošaut, nevarēju viņam trāpīt pa tiem logiem. Jā, nu pobļa drīz nobeigums lielai. Nē, to peģi, kas pēdējais izskries, to jau viegli būs nošaut salīdzinoši. Tā, gaidi. Tā, mums ir Walkers. Tu ņem tos pa kreises, pa labi. Tur viens pa kreisi ir. Pa kreisi divi. Nē, nē, pa labi ir divi. Pa labi ir divi un pa kreisi divi. Ā, jā, viens tupi pareizi, davai. Gatavi, pagaidi. Paga. Kur tas Walkers palika? Re, kurī? Kas ir gatavs? Tā, gatavojies, tu līdz skries ārā pa durvīm. What the fuck? Viņš tā ievikoja. Jep, mēs viņu nošāvām. Jā, jā. Zaibīs. Mēs viņu man šeit vēl ātrāk izgājām kā...